Ar jauno pedagogu algu modeli programma skolā ministra un viņas komanda šodien plašāk iepazīstināja Saeimas atbildīgās komisijas deputātus. Panorāmā iepriekš esam stāstījuši, ka galvenā būtība mērķa dotāciju apmēru skolotāju algām veidos pēc optimālā skolēnu skaita klasē, un algu vairs neietekmēs katrs skolēns individuāli. Turklāt daudzās skolās, kur skolēnu skaits ir mazs, pašvaldības valsts finansējumu pedagogu algām saņems ierobežotā apmērā vai nesaņems vispār. Mums nav konkrēts plāns, cik kaut kam ir jābūt mazāk. Mums ir konkrēts uzdevums uzlabot izglītības kvalitāti bērniem visā Latvijā. Ja nauda seko skolēnam, finansējumu ietekmē katrs viens skolēns, tad šī gadījumā finansējumu ietekmē šietens robežas skaitļi, kas ir, kad mainās klases lielums. Vai nu, tātad 17. Bērns vai 25. Bērns, bet tā ietekme, kā līdz ar to aprēķinās finansējums, ir daudz prognozējamāka. Tām, ka pārmaiņas ir vajadzīgas, piekrita visi deputāti. Daudz gan norādīja, ka ir mazliet bažīgi par izvēlēto termiņu jau šī gada 1. Septembri. Gan to, ka reformu vienlaikus ir ļoti daudz un tām jābūt pārdomātām. Mirklī, kad jums priekšā vēl ir pārējais izglītība valsts valodā, otrās valsts valodas jautājumi un daudz citas lietas. Cik apņēmīgi un cik liels ir jūsu optimisms tiešām 24. Gada 1. Septembrī šo ievest? Lēmumi būs jāpieņem arī pašvaldībām. Skolēnu skaita ziņā mazās programmas finansēt daļēji vai pilnībā pašām vai slēgt. Pašvaldību ieskatā runa nav tikai par izglītības kvalitāti, bet arī par pieejamību laukos. Ir sākusies zināma atmoda Latvijā. Cilvēki sāk saprast administratīvu teritoriālās reformas sekas, un visvairāk tās izpaužās tieši šai brīdī, kad cilvēki sāk saprast, ko nozīmē skolu slēgšana. Lai arī ministres solītais 3 gadu laikā sasniegt, ka pedagogu vidējā alga ir 2500 eiro mēnesī, ir labi, iemesli, kāpēc šāds modelis pedagogiem nepatīk, ir citi. Tomēr mēs nevarēsim no Lizda puses atbalstīt tālāk šī modeļa virzību, jo tas neiekļauj streika vienošanās izpildi, kas attiecās uz pedagogu darba slodzes balansēšanu. Uz šo ministrijas darbinieki atbildēja, ka algu aprēķinā citu uz pienākumus bez stundu vadīšanas ņems vērā. Diskusijas par to arotbiedrības vadītāju un ministre pēc komisijas sēdes turpināja Saeimas gaitenī. Tāpēc arī mēs lūdzām sakārtot šo jautājumu, tāpēc arī bija streiks par to, lai sakārto darba slodzi. Vita un Stratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.